Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jāņa evaņģēlijā 14. Nodaļā, kur no 15. līdz 21. pantam Jēzus saka šādi. Ja jūs mani mīlat, turiet manus baušļus, un es lūkšu Tēvu, un viņš jums dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Patiesības garu, ko pasauli nevar saņemt, jo tā to nedz redz, nedz pazīst. Bet jūs to pazīstat, jo tas pie jums paliek un būs jūsos. Es neatstāšu jūs bāreņus, es nākšu pie jums. Vēl mazliet un pasauli mani vairs neredzēs. Bet jūs mani redzēsiet, jo es dzīvoju un arī jūs dzīvosiet. Tajā dienā jūs atzīsiet, ka es esmu Tēvā un jūs manī un es jūsos. Kam ir mani baušļi un kas tos tur, tas mani mīl. Bet kas mani mīl, to mīlēs mans Tēvs un es to mīlēšu un tam atklāšos. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kas cilvēkiem traucē mīlēt vienam otru? Un ar mīlestību es šajā gadījumā nedomāju to bioloģiski nosacīto iemīlēšanos, šo romantisku seksuālo dziņu, bet gan kaut ko plašāku un visaptverošāku. Mīlestību kā spēju pieņemt, respektēt, atbalstīt, būt labvēlīgam, būt iesaistītam. Jēzus paša interpretācijā, ja jūs mani mīlat, turiet manus baušļus. Respektīvi, rīkoties tā, kā Dieva dotie baušļi mūs uz to aicina. Darīt otram labu, ļoti konkrētā veidā. Vai vismaz nedarīt otram pāri, arī starp citu, konkrētos veidos. Kas ir tie iekšējie šķēršļi mūsos, kas mums neļauj, traucē rīkoties vienam pret otru mīloši? Tās dažādās spriedzes, konflikti cilvēku starpā. No kurienes tas viss? Apustulim Jēkabam ir kāda atbilde. Nu, vismaz viena versija. Viņš jautā, no kurienes kari un no kurienes cīņas jūsos? Vai ne no tieksmes pēc baudām, kas karo jūsu locekļos? Jūs iekārojat, bet neiegūstat. Jūs nogalināt un degat skaudībā, bet nevarat sasniegt. Jūs cīnāties un karojat, bet jūs neiegūstat, tādēļ, ka jūs nelūdzat. Jūs lūdzat, bet nesaņemat, tādēļ, ka lūdzat aplami, lai tērētu savām baudām. Es uzdrošināšos apgalvot, ka piesauktās baudas un iekāres tomēr nav cilvēka pašmērķis. Tās vienmēr kaut ko aizvieto. Tās vienmēr ir tikai tāds kompensējošs līdzeklis, ar kā palīdzību cilvēks cenšas aizstāt kaut ko daudz nozīmīgāku, kas viņam tajā brīdī pietrūkst un ko viņš iespējams pat tā īsti neapzinās un līdz ar to arī, protams, nezina, kā to sasniegt. Jā, to pašu mīlestības pieredzi. Un tad iznāk tāds kā apburtais loks. Mēs ilgojamies pēc mīlestības, bet to nepiedzīvojam. Mēs mēģinam to aizstāt ar iekāri un baudām, taču tas viss rada skaudību un ienaidu,
un rezultātā vēl jo mazāk mēs spējam viens otru mīlēt, un tā aizvien pa spirāli uz leju. Bet kādā vietā tas Gordija mezgls jau ir jāpārcērt? Kādā vietā tas iekšējais muģeklis ir jāsāk šķetināt? Kas tad īsti notiek mūsos? Un mūsos patiešām ir kādas nepiepildītas ilgas. Pēc tuvuma, pēc pieņemšanas, pēc atbalsta. Un tad mēs gaidām, mēs ceram to visu piedzīvot, saņemt no tiem, ar kuriem dzīve mūs ir salikusi kopā. Tie ir mūsu vecāki, tie ir mūsu draugi, kolēģi, dzīvesbiedrs, bērni un tā tālāk. Un lūk, nenotiek. Kaut kādu iemeslu dēļ neredzam, nejūtam, nepiedzīvojam. Viļamies. Parādās rūgtums, netaisnības izjūta, aizvainojums. Un pat, ja dažkārt kādu mazumiņu saņemam, aizvien pieaug tās iekšējās bažas, ka ar to ir par maz, ka pietrūks, ka tagad jau pietrūkst. Lūk, ar šādu izjūtu dzīvo daudz cilvēki, varbūt pat lielākā daļa. Līdz ar to visi mēs gaidām viens no otra, savā izmisumā pieprasām viens no otra. Un tad neizbēgami savstarpējās attiecībās kādā brīdī sajūtamies tā, it kā būtu jāsāk aizstāvēties pret otru cilvēku pārmetumiem, piezīmēm, mājieniem. Un jūs zinat, aizstāvēties nekad nav patīkami. Ja iekšēji sāku aizstāvēties, tas nozīmē, ka automātiski otra cilvēka attieksme un rīcība esmu uztvēris kā uzbrukumu. Bet cilvēks, kurš man uzbrūk, taču rīkojas tādējādi slikti. Un kādēļ, lai slikts cilvēks būtu pelnījis manu mīlestību? Un tādā veidā mēs nedz saņemam, nedz arī sniedzam viens otram mīlestību. Visā šajā sāk izskatīties, ka mīlēt vienam otru būtu daudz vieglāk, ja mēs nejust sevī to nepieciešamību aizstāvēties. Jā, mēs zinām dažkārt, kādi cilvēki patiešām mums kaut ko pārmet. Nereti arī pamatot. Bet daudz biežāk, lielākie sevis apsūdzētāji esam mēs paši. Mūsos ir kādi standarti, kādas prasības, kas nemitīgi uztur savas apsūdzības un iekšējas pārmetumus. Iespējams, tas ir perfekcionisms. Iespējams, neveselīga pārspīlēta vainas apziņa. Varbūt tas ir viens un tas pats. Taču, lai kādā vārdā to nosauktu, šīs iekšējās apsūdzības mūsos nodar lielu postu. Šāds cilvēks iekšēji dzīvo nemitīga kara vai nepārtrauktas tiesas apstākļos. Ir izjūta, ka visu laiku ir jāatvair uzbrukumi. Visu laiku ir jāizstāvs. Tas prasa enerģiju, tas prasa laiku, beigās tas prasa ienaidniekus, jo iekšējās spriedzes neizbēgam tiek projicētas uz āru, uz citiem. Bet pa to laiku paiet dzīve. Un mēs dzīvojam viens otram garām. Jā, ar savu dzīve, ar savu attieksmi un rīcību, mēs netrāpam mērķī, mēs grēkojam, mēs nemīlam, mēs neturam baušļus. Un tieši tādēļ Jēzus ir pārliecināts, ka cilvēkam ir nepieciešams tas, ko viņš sauc par aizstāvi, kas ir Svētais Gars. Jaunās derības grieķu vārds parakletos nozīmē aizstāvis, mierinātājs, padomdevējs. Tas, ko izsaka latīniskais vārds advokāts.
Nu, tas būtu tā, ka ja mums būtu jāiet uz tiesu, mēs varētu justies droši. Mēs zinātu, ka pat ja neesam kompetenti paši, tur būs kāds, kas vislabākajā veidā aizstāvēs mūsu tiesības, mūsu lietu. Un tajā skaitā būs vienkārši līdzās, dos padomu, iedrošinās. Šāda cilvēka klātbūtne tiesā par spīti visiem dabiskiem uztraukumiem tomēr sniedz mierinājumu un iedrošinājumu. Jānis apustulis Jānis savā pirmajā vēstulē rakstīja, un ja arī kāds grēko, tad mums ir aizstāvis tēva priekšā. Jēzus Kristus, tas taisnēs. Jā, pat ja esam vainīgi, pat ja apsūdzībām ir pamats, mēs varam piedzīvot, ka tiekam aizstāvēti, mīlēti no Dieva puses, ka mums nav pašiem jāizstāvas un jātaisnojas citu cilvēku priekšā. Un rezultāts ir pārsteidzošs. Bez šīs iekšējās vajadzības aizstāvēties, arī mēs mazāk apsūdzēsim citus. Un paliks vairāk laika un spēka mīlēt vienam otru. Tas ir līdzīgi kā tajā notikumā ar laulības pārkāpšanā pieķerto sievieti. Jūs atceraties par izdarīto pārkāpumu, viņu gribēja nomētāt akmeņiem. Viņai nebija ne mazāko iespēju aizstāvēties. Likums un tradīcijas nebija viņas pusē. Viņas liktenis faktiski bija izlemts. Taču par laimi tiesas spriedēji un izpildītāji nolēma ar šo situāciju konfrontēt Jēzu. Un mēs zinām, viņš izmantoja iespēju šo sievieti aizstāvēt. Neba jau, ka viņa bija vispār bez vainas, taču tas neliedza viņu aizstāvēt, mierināt un iedrošināt. Mēs lasām Jāņa evaņģēlijā, kad nu tie nerimās izjautāt, viņš piecēlās un tiem teica, kurš no jums ir bez grēka, lai pirmais met akmeni uz viņu. To dzirdējuši viņi cits pēc cita aizgāja projām, sākot ar vecākajiem. Un Jēzus palika viens līdz ar sievieti, kas stāvēja vidū. Jēzus piecēlās un viņai jautāja, sievieti, kur viņa ir? Neviens tevi nenotiesāja. Viņa teica, nē, kungs, neviens. Tad Jēzus sacīja, arī es tevi nenotiesāju. Ej, un no šī brīža vairs negrēko. Kāds situācijas iznākums palīdzētu sievietei piedzīvot savas dzīves pozitīvas izmaiņas? Vai tas, ka viņa tiktu nogalināta? Vai tas, ka viņa sajūtās pieņemta, respektēta, atbalstīta, iedrošināta? Lūk, Jēzus darīja to, kas vēlāk būs svētā gara uzdevums cilvēka dzīvē. Palīdzēt cilvēkam piedzīvot, ka viņš ir mīlēts, aizstāvēts, aprūpēts, ka viņa dzīvē ir jēga, kuru ir vērts meklēt, uz kuru ir vērts tiekties. Jēzus svēto garu jeb aizstāvi nosauc par patiesības garu, ko pasauli nevar saņemt, jo tā to nedz redz, nedz pazīst. Bet jūs, viņš vēršas pie mācekļiem, to pazīstat, jo tas pie jums paliek un būs jūsos. Kā jau bieži esam par to runājuši, pasaule jaunajā derībā, un īpaši Jāņa evaņģēlijā, nav pasaule tādā tehniskā, fizikālā nozīmē. Pasaule šeit ir vienkārši sakot cilvēka egoisms, kas savukārt nav nekas cits, kā cilvēka bats, slāpes,
pēc mīlestības pieredzes, ko viņš savā izmisumā cenšas iegūt ar varu, gan no līdz cilvēkiem, gan no Dieva. Egoismam ir tikai divi stāvokļi – vai nu uzbrukt, vai aizstāvēties. Lai labāk to saprastu, uz mirkli aizvietosim mīlestības jēdzienu, piemēram, ar ūdeni. Un iedomāsimies, ka dzīvojam vietā, kurā ir katastrofāls ūdens trūkums. Mēs zinām, par ūdeni mēdz karot, par ūdeni cilvēki reāli kaujas savā starpā. Cilvēki uzbrūk viens otram, cenšas viens otram ūdeni atņemt, cenšas to aizstāvēt, jo no tā ir atkarīga dzīvība. Jo ierobežotāks ir kāds dzīvībai būtisks resurss, jo izteiktāks, nežēlīgāks cīņas par to tiek izcīnītas. Tad lūk, mēs dzīvojam ar tādu iekšēju pārliecību, ka arī mīlestība ir šāds ļoti ierobežots resurss. Nu tad mēs arī cenšamies viens otram uzbrukt pēdiņās, lai iegūtu kaut nedaudz šīs dzīvībai nepieciešamās pieredzes sev un attiecīgi cenšamies aizstāvēties pret mēģinājumiem šo resursu mums atņemt no mums to ar vāru dabūt laukā. Taču patiesība, kuru iemiesoja Jēzus un kuru cilvēkam ir jāatklāja caur svēto garu, jeb aizstāvi, ir tāda, ka mums nav jākaro savā starpā, mums nav jācenšas mīlestības pieredzi viens otram atņemt, jo tās šajā pasaulē ir pietiekami. Tāpēc, ka tās avots neesam mēs, cilvēki. Mīlestības avots ir Dievs. Viņš mīl, viņš aizstāv, viņš rūpējas. Un ja kāds teiktu, ka Dievs ir pārāk tāls un neaizsniedzams, tad ziniet, tas ir tikai tādēļ, ka paši dažādu iemeslu dēļ esam viņu aizsūtījuši kaut kur aiz trēdiviņām jūrām un kalniem, kaut kur pārpasaulīgās debesīs, kaut kur tālu viņpus mūžības sliekšņi. Patiesībā viņš ir tuvāk, daudz tuvāk, nekā mēs domājam. Ir tieši tā, kā apustuls Pāvils savulaik to centās paskaidrot atēniešiem. Jā, Dievs, kas radīs pasauli un visu, kas tajā, viņš, debes un zemes kungs, nemājo cilvēku celtos tempļos, un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā trūktu. Viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. Un tomēr viņš nav tālu nevienam no mums, jo viņā mēs dzīvojam un kustamies un esam. Vēl vairāk. Vispilnīgāk viņa labvēlība, klātbūtne un mīlestība, kā zinām, atklājās Jēzu Kristu. Un līdz ar to Kristus iemiesotais, pasludinātais un vēlāk pierakstītais evaņģēlijs ir tā pirmā vieta, kur meklēt dzīvības, respektīvi mīlestības avotu savai dzīvei. Evaņģēlijs. Taču pavisam noteikti svētības un labvēlības atspirdzinošās zīmes ir ieraugāmas un atrodamas arī daudz plašākā apkārtnē. Gan dabā, gan notikumos, gan līdz cilvēku attieksmē un rīcībā, un kādā brīdī skat, pavisam noteikti arī mūsos pašos. Jo reiz piedzīvots, patiesības gars, kā Jēzus iedrošina savus mācekļus un tā tad arī mūs, patiesības gars pie jums paliek. Un būs jūsos.
Tajā dienā jūs atzīsiet, ka es esmu Tēvā un jūs manī, un es jūsos. Jo skaidrāk mēs apjaušam Dieva mīlestību šajā pasaulē un mūsu dzīvēs, jo mazāk izjūtam nepieciešamību aizstāvēties, jo mums taču mīlestības nepietrūks. Līdz ar to daudz vieglāk kļūst to dāvāt arī viens otram. Āmen.